Nu, ko, esam ierušies Praslanā un, kā redzat, esam tikuši pie auto. Visi kārtībā, bet to, pa kādu ceļu un kādiem laikapstākļiem mēs braucām šeit, to skatāties tagad. Atvedamies no saulainā Laikala Digas salā un taisnā ceļā dodamies uz negaisa pārņemto Praslanas salu. Priecājamies, kostā ir nojums un bagāžam saņem būdami savus. Tepat arī atrodam puisi, kas mums piegādā jau iepriekš rezervēto auto. Mašīna ir tik maza, ka divi koferi bagāžniekā neielien. Un acīm redzam, šis auto nav paredzēts vairāk kā diviem ceļotājiem. Ostā negaisa laikā ir liels steigi, tāpēc, lai nokārtot auto nomas līgumu, uzreiz sēžamies pie stūras un sekojam šim puisim līdzi uz mūsu viesu namu. Jāpiebilst, ka sešlās brauc pa ceļa kreiso pusi, jo, kā redzat, stūri ir labajā pusē. Es neizbrauc tāpat kā pie mums pagādām, vispār bez statības. Nevar jau salielīties, protams, bet no. Pagādām viss rīt kā no rokas. Bet nu negaiss, baigais. Un Alma teica, būšu ļoti saulains brīdienas. Kā ņešana. Pavisam drīz esam nonākuši arī savā viesu namiņā. Šeit arī norēķinamies par auto nomu un varam nesteidzīgi iekārtoties jaunajos apartamentos, kas starp citu bija vieni no lētākajiem, kas atrodami uz šīs salas. Izskatās, ka lietas netaisās mitēties un nekur tālāk par pagalmu netiekam. Taču arī stipras lietas siltajās salās ir patīkams un, kā sacīt jāsaka, neesam taču no cukura. Praslanas sala ir otra lielākā sala Seišelu salu arhipelāgā. Un tā ir īpaši ar savu unikālo dabu. Te ir ne tikai skaistās balto smilšu pludmales un lielie akmeņi, bet arī tieši uz šīs salas ir vienīgā vieta, kur brīvā dabā aug lielākais kokosrieksts pasaulē – Coco de Mer, kas ir mūsu pirmais ieplānotais apskates objekts šī salā, un vislabāk to varēs redzēt Valle de Mei dabas parkā, kurā tad arī esam ieradušies. Es jūtos tik maziņš šī mežā, jo te viss ir tik liels. Teiksim, tā ir viena lapa. Man tas liekas, prātam, neaptveram. Kad es biju maziņa, man bija tādas laumiņu pasakas, kur bija vienmēr attēlotas mazas laumiņas lielās puķēs. Un te šī mežā es beidzot arī jūtos kā laumiņa no laumiņu pasakām, jo te viss ir tik liels un es esmu tik maza, tik forši. Tā, un šitiem te mēs varam redzēt tieši to lielo kultu. Coco de Mer ir pasaulē lielākais kokosrieksts, kas savā svarā var sasniegt pat 17 kg. Un šis unikālais dabas veidojums ir apvīts ar leģendām, sava sievišķīgā un auglīgā izskata dēļ. Agrāk, kad Seišels bija neapdzīvots, šos riekstus mēdz izskalot Maldīvu salu krastos, kur tos pēc tam pielūdza kā auglības simbols un uzskatīja, ka tie nāk no zemūdens pasaules. No ko, reku, te ir tas pats brīnums, Coco de Mer. Nu, paskatā. Vai te tiešām nav jādien sievietes? To tur? Nu, pieņemsim labi, ja mēs tā sākam, te varētu būt tagad dupsis, vai ne? Viena dupša puslode, otra dupša puslode. Te, kur man pirkstiņš ir, tas varētu būt tas, ko jūs domājat, tas ir. Un te tikai, teiksim, kājiņas aiziet lejā. Nē, bet nopiet, nu, vai tad neskatās tā? Pagriez viņu otrādāk vēl. Nē, tā kā. Otrādā, nu, tu vajadzētu bišķīt kaut ko paskūt, manuprāt. Tur ir dikti millains un melns. Jā, un šis ir tas vīrišķais augs. Un viņš nav tik smags, viņš ir diezgan tāds sprigants, tāds lunkas. Un elastīgs. Jā, redzēt, viņš tā kā, viņam tā, viņš lokās. Un es teiktu, ka viņš arī atgādina kaut ko ļoti vīrišķīgu. Vai jums tā neliekas, vai arī man rādās? Es domāju, ka nē. Es domāju, ka šis izskatās diezgan ļoti pēc tā, ko jūs domājat. Pēc šī iespējīgā džungļa meža mūsu vēlums, protams, ir apskatīt salas skaistākās pludmales un sākam ar internetā ļoti ieteikto pludmali Ansa Gorgete. Esam ieradušies Ansa Gorgete, jeb Gorgete pludmalē. Lai šeit nokļūt, mums bija jāaiziet caur viesnīcas teritorijas golfa laukumu. Un jā, esam šeit, pludmalīte ir maziņa, pludmalīte ir skaista, te ir akmeņi, palmas un lielākais bonuss mums ir tāds, ka mēs šeit esam divi vien. Mīnus šeit ir tāds, ka šī pludmala šobrīd izstāsts diezgan nesakota, īpaši tā ir kaut kāda viesnīca pludmala, jā, tāds gabali gājām, nu, nekas tāds nav, bet it kā izslavēta viņa skaitās.
Nu jā, tas tāds mīnus, manuprāt. Nu, īstenībā es esmu, ja godīgi esmu mīlies, tiešām mīlies. Vai es ieteiktu jums nākt uz šo pludmali? Dažiem, ka nē. Jāteica, ka izslavētā pludmali nebija tāda, kā gaidījām. Nedaudz vilšies par iztērēto laiku, mēs atpakaļ ceļā piestājām pie kādas mazas pludmalītes, tā izrādās ir krietni skaistāk par izslavēto viesnīcas pludmali. Evo, bet te ir ļoti smuki. Jā, jā, jāsaka, šitā kastelā pludmali daudz smukākā nekā iepriekšējā, kur mēs bijām. No šai pludmalai mans novērtējums noteikti ir daudz, daudz lielāks. Bet te viņi tā dalās. Vienā pusē pludmāli un otrā pusē pludmāli. Nē, šitā te mums skats arī uz salu. Vēl vienu, un šī sala, tu tālumā ir pati maka. Bet te ir ļoti smuki, es teikšu, bet ne? Jā, tiešām. Un te ir daudz tīrāks nekā tajā viesnīcas pludmale. Jā, un nav jāiet nekur cauri trakai viesnīcai. Jā, kuras tevīm skatās pa katru lietu, ko tu dari. Tā, tagad mēs vēl atbraucām uz pludmali, ko sauc par Grand Danse, jeb lielā pludmali, kas atrodas tieši pie lidostas. Un mēs pieļaujam iespēju, ka šeit varētu arī redzēt lidmašīnas, kā lido virs pludmales. Reka, mēs atradām nejo tieši uz pludmali, kaut kas riekta. Pat cik mums ir nezis, mēs viņu arī taisīsim vaļā un dzersim. Reka, vietu viņu atradām hēnā nelielā, jo no salas tiešām ir jāuzmanās. Tagad dienas vidus un ārkārtīgi karsts. Bet zini, kas ir pats interesantākais, tas, kad, ja mēs pasmies aplikācijā, rāda lietu, ar realitāti pastāst, kāda ir dzīve saule. Tā, ka laika prognozē šīs salās nevar ticēt absolūti, ne grāma nav taisnība. Ko pamēģināsim novaldīt to, kaut kas riekst. Īstenībā tu neesi, ka darīs, bet, ko es iesaku arī, ka ceļojot, vienmēr paņemat savu nazīt līdzi. Ļoti noderīgi. Pats ir bezdes, viņš dīrājās ārā. Nu, vajadzētu īstenībā kaut kā viņu. Kā? Nu, nē, tā var pirkstā ieviest. Droši vien ir kāds gudrāks, kas skatās. Vajag darīt šitā, vajag darīt tā. Tas apnē tikai šašlika cep. Pagriez, uzlai āliņu. Jau tur deg. Un tā tālāk. Es šeit arī kaut kas arī kāds tagad varam man tā pamācīt, ne? Desmit padomu devēju uz vienu cepēju. Jā, jā. Tikko mums bija sprādziens, un te jau mēs jā, esam, re. Pastāsts, ka es caurums tu aizvērojās. Interesant. Jau, bet labs. O, tas jau tā kā bērns solis gan arī izvēlē dabūt. Nē, pavasars sākumā. Vai, ka tās pietrūkst. Bet nekas mums ir kompas viekas. Nu, principā tas arī viss. Tad arī esam gatavi dzept. Ko? Noprovējam? Ko nereāli garšīgs lamu. Kā ir? Ļoti labi. Kad tu dabūt tādu no kafejnīcas, tad tas neliekas tik forši kā pašam atrast un attaisīt. Jā. Es labāk ar šitā. Lielajā Grand Anse pludmalē izbaudam to, ka varam šinī paradīzes nostūrītī pabūt divi vien. Kā uz pēdējo pludmali devāmies Praslins salas tā dēvēto skaistāko pludmali Anse Lazio. Tātad esam atbraukuši uz Anse Lazio pludmali, kas ir atzīta par skaistāko pludmali tieši Praslins salās Seišelās. Tad nu iesim skatīties. Once upon a time. Šitajā te pludmalē pastāv kāds viņš, bet, ak, Dievs, tikko atradām bet smuku vietu uz vien palmām. Un, ēnā, ja šodien tā sala būs par daudz, man jau plecs ir atbeguši, tā kā vairāk nevajag. Skaisti man, ē. Viss, kad rats spēlējās tiem viņiem, tā principā atrakcija par velosipēdu. Tagad ir tavu kārt. O, nē! Paldies! Es domāju, ka tagad tiešām ir laumas kārt.
pilnīgi godīgi, nu tā pilnīgi godīgi. Ladīgi pludmales man patika labāk. Es pat nezinu, kāpēc. Varbūt tāpēc, ka te ir vairāk cilvēki, te ir vairāk visādas zīmes, mašīnas un laivas un cilvēki, bet Ladīgi ir tāda vairāk tā kā dabas nostūrītas, tāda paradīzes saliņa. Bet šeit arī, protams, ir ļoti, ļoti skaisti. Un paskatās tiem viļņiem. Kad esam jau izpētījuši lielāko daļu salas pludmales, nolēmjam pievērsties ūdens aktivitātēm un beidzot arī likt lietā mūsu līdzpaņemto supa dēli, ko jau agrā rīta gaismā cītīgi pumpējam. Apbruņojušies ar snorkelēšanas masku un pretapdeguma krēmiem, dodamies savā supošanas piedzīvojumā. Jāpiebilst, ka šis supa dēlis nav paredzēts diviem cilvēkiem un airēšana ir visai lēna. Taču uz priekšu tiek virs ūdens notur un mūsu mērķis ir aizērēties līdz mazai saliņai un varbūt pat pasnorkulēt, jo kas to zina, varbūt tieši šeit būs tam vislabākā vieta. Kļūdījušies nesam, jo atrodam milzu koralu, kas pulcē ap sevi ārkārtīgi daudz skaistas zivis un tik krāšņa zemūdens pasauli ap vienu koralu nekad vēl nesam redzējuši. Saule sāk svilināt tik spēcīgi, ka nolēmām doties labāk uz krastu, kā arī mums ir paredzēta vēl viena ar zemūdens pasaules saistīta aktivitāte, un jā, tā ir niršana. No, kā tu sajūti pirms niršanas? Es īstenībā beigi nesatraucos, man liekas, ka būs ļoti, ļoti forša. Ja es atceros tās sajūtas pirmo reizi snorkelē, man bija wow, tik daudz zivis un tāda zemūdens pasaule. Es domāju, tagad būs iespējīgāk. Un teiksim, no spiediena nav baila? No. Tu tomēr es teicu, ka varēs niet līdz 12 metriem. Īsti nē. Vai 12 metri tas tikā augstāk par šo palmu iespēju? Es domāju, ka tas nebūs patīkami, bet es domāju, ka tas būs tā vērts. Man īsti bail nav. Man no augstuma ir bail, bet man nav bail no dziļuma. Tas būs man tā liekas. Tad satrauksies izskatīs, ne? Nu, protams, ka es nedaudz satraukas. Es kaut ko tādu darīšu pirmo reizi un man solīju, ka tur būšot haizies. Bet, jā, par spiedienu es uztraucos drusku vairāk nekā par zinību. Visi saprata. Ļoti parši mums ir tas instruktors. Un vispār nav nekāds satraukums, jo viņš arī ar mums kopā nirs. Galvenais... Es domāju, gan. Galvenais, ka tev prasa, ka tev vieta nekad nesaka tā. Jo tas nozīmē, ka tev ir jāiet augšā. Saki tā. Pagaidīšu. Nu, parā. Tā. Ok. Tas ir ok. Un tad, kad tev ir ļoti labi, ļoti labi, tas ir labi, šis ir, nu, nē, man sāp galva, nē, man maskā ir ūdens, nē, man sāp vienalga, kas, ko es vēl varu pastāstīt. Arī jāc, visiņi gribas. Davai, būs labi. Gadalo? Jā. Tu būs. Labai. Apģērti vairāk kā 30 kg smagajā niršanas ekipējumā, lēnā solī dodamies uz laivu. Laiks ir fantastiski piemērots niršanai, jo zilās debesis un spilgtā saule palielina redzamību zem ūdens. Te arī pats bailīgākais brīdis niršanas procesā – iegāsties ūdenī atmuguriski ar visu savu smago tērpu. No malas tas izskatās viegli, taču pašai to darot bija baila, ka sagriezīsies galva un radīsies apjukums iekrītot ūdenī, bet tā nemaz nebija. Jau pirmajā brīdī pavērās skats uz savādāku pasauli, taču tobrīd mūsu uzmanību vairāk pievērš sievieti gados, kas tāpat kā Lauman ir pirmo reizi un viņai sākās panika. Līdz ar to instruktori viņu pavadīja atpakaļ uz laivu. Tāpēc, skatītāji, vēlos vērst jūsu uzmanību uz to, ka šī aktivitāte tomēr ir ekstrēma
un nav paredzēta visiem. Laižoties lejā, mums pievienojās pavadoņa zivs, kas arī pēc tam mums sekoja visu atlikušo laiku. Instruktors, redzot to, ka mums viss ir labi, ļauj mums pašiem darboties zem ūdens, un jau uzreiz mums priekšā pavērs skats ar pirmo lielo korālu, kas ir pilns ar dažādākajām zivīm. Neskatoties uz to, ka zem ūdens pasaulē neko aiztikt nevajadzētu, instruktors mums pats iedod rokās lielu un skaistu gliemežvāku un ļauj mums sajusties kā tādiem zemūdens pētniekiem. Un šeit var redzēt, ka pavadoņa zivs joprojām ir kopā ar mums. Pēc kāda brīža instruktors vērš mūsu uzmanību uz akmeni, zem kura dzīvo zutis, jeb okeāna murēna. Diemžēl ļoti daudz koraļu Seišelu salās tika iznīcināti 2014. Gada tsunami laikā un izdzīvojuši tikai lielākie koraļi. Visur ir daudz jūras gurķi, kas izrādās ir tādi kā okeāna sanitāri. Bez tiem okeāns būtu ļoti netīrs un tumšs, jo gurķi apēd visus dabiskos atkritumus un paši tos rada ļoti maz. Nezinu kā, bet instruktors ir pamanījis akmens zivi, kuru mēs tu nekādīgi neredzējām. Droši vien tāpat kā jūs tagad. Līdz brīdim, kamēr tai tika iztraucēts miers. Un kā redzat, tā ir īstenībā ļoti krāšņa zivs ar krāsainām spurām. Bet tai tiešām piemīt unikāli iespēju maskēties. Te arī mūsu spilgtākais nofilmētais okeāna iemītnieks – jūras bruņurupucis, kas lēnu garu majestātiski papeldēja mums garām. Jāuzsver, ka šis ir spilgtākais nofilmētais kadrs, jo diemžēl mūsu GoPro kamera ir paredzēta zemūdens filmēšanai līdz 10 metru dziļumam. Līdz ar to visi kadri, kas tika uzņemti dziļāk, netika iefilmēti, jo kamera pati slēdzās ārā. Aizkadrā palika paliels astoņkājs, lielās garneles, jūras zvaigznes un daudz citu interesantu zivju. Un te notika pavisam negaidīts pavērsiens. Mans gaisa balons sāk iet uz beigām un instruktors norādīja, ka laumai jādodas uz leju, bet man tur pretīm uz augšu. Biju nelielā nesaprašanā, kāpēc lauma paliek viena. Arī es biju nelielā šokā, jo pat nepamanīju, ka esmu palikusi viena. Bet pēc kāda laika jau instruktors atgriezās un vēl kopā nirām papildus 12 minūtes. Kopā zem ūdens bija 48 minūtes, kas priekš pirmās reizes ir ļoti, ļoti ilgi, un šo 48 minūšu laikā var tiešām redzēt ļoti daudz. Man niršana sagādāja ļoti lielu prieku, un es noteikti vēlēšos darīt to vēl, un vēlos iedrošināt citus, kas baidās to darīt. Galvenais ir saglabāt mieru. Izdari visu to, ko tev saka instruktors, un iegūtās emocijas būs tiešām nenovērtējams, jo niršana paver jaunu pasauli gan acīm, gan apziņai. Un atceraties, ka okeāns ir izpētīts tikai līdz 5%. Nu, ko ar laumu braucam, medijam pludmales joprojām un iebraucam pilnīgā tupikā. Jā. Bet ceļā ir tādi, nu, tik šauri un viss tās grammas gar ceļa malas, viņas tik bīstams. Tu bišķīt ne tā, rats vienkārši žup, iekšā. Bet jā, mums tepat priekšā ir viens smuka pludmala. Man ļoti interesanti ir šitā te senā ēka. Jā, kādreiz ir kaut kas bijis, nezinu, kaut kāda. Ar loģi arī, laikam. Loģi, tā jāsaka. Pēc tam manā loka. Paspiegosim, kas tur darās. Bet jā, visām kolonnām un tā, bet pamest. Lama jau taču gribētu iekšā ieiet, ne? Nē. Nē. Es labāks pludmulīt. Tiešām negribētu ielikt te mājā? Nu, varam īstenībā, jā, bet... Tomēr mēs varam te piestāt. Jā. Pagaidā. Saprotam, ka te ir vairāk kā viena džungļos ieaugusi ēka un izskatās, ka tas ir bijis kāds grezns viesu nams, kas šobrīd ir pilnībā pamests. Vau, wow, tāds sajūta, ka tu esi kaut kādās pamestajā templī, ne? Nezinu vairs. Bet noteikti ir tie simts kāji. Man ir tas, ka mēs čībā. Nebijām gaidījuši, ka pamestais viesu nams būs tik liels un šobrīd sajūta ir baisa, taču interesi ņem virsroku un dodamies iekšā.
nav tā GoPro zipspuldze? Kā tā gulta? Viss ir Numariņš ir bijis ļoti iespaidīgs ar iebūvētām kolonām, milzu gultu un vannas istabu otrajā stāvā. Kas pa vannas istabu? Bidē? Šī mājā ir... Arī izskatās, kas sežu akmeņi iekšā. Viņi ir iebūvējuši māju šiem akmeņiem apkārt. Vannīte, nē? Ne? Es domāju, ka šī māja noteikti nav no koloniālajiem laikiem. Šis varētu būt ļoti krūts numariņš kādreiz bijis, jo, nu, reka vannas istabu tur augšā, te ir gulta un te ir terasa. Ir interesanti iztēloties, kā šis greznais īpašums ir izskatījies savos ziedu laikos, un kas gan ir noticis tāds, lai šo skaisto ēku kāds pamestu novārtā. Galvenais par tām čūskām un žurkām vienkārši vajag nedomāt, un tad viņas arī nebūs. Es tam ticu. Tā ka, nu... Bedz ar saviem dzīvnieciņiem nav te neviena. Šis ir pamests. Zini kā, ja mēs paliekam lētākajā viesnīcā, tad īstenībā šī ir vēl lētāka. Ne? Tā, te ir vēl viena vannas istaba bijusi. Pasties, kāds tas kāds pavarās. Varbūt mēs šo vietu varētu varbūt nopirkt un atjaunot, un tad mums būtu skaista māja. Sametīsieties? Jā. Mēs vācam donations priekš resorta attīstības. Visiem latviešiem pavēlu. Jā. Visiem ziedotājiem brokastis par brīvu. Vismaz brokastis tā. Iesim pastīties, kas mums te jālabo. Tā, biški jāpietī. Zirnekas tīklis. Tā, es notīrīju ceļu, tagad mēs varam iet. Hello! Anybody home? No? Bet tomēr mums nepamet sajūta, ka neesam šeit vieni. Bet šis gan ir bijis ļoti skaists numariņš, šeit tu guli tieši ar akmeni, tā kā pagultas vietā. Nē. Un tepat ir vanna. Tā gan neizskatās vairs tik vilinoši kā jaunībā droši vien. Šeit varētu uzņemt šausmu filmus par turists, kurš neatgriezās. Vai tieši... Vai tieši atgriezās? Tā, šī, skaties, tad tieši pretī ir riktīgi daudz tie lielie dzirnekļi. Nu tā, ka ļoti daudz raku. Viens, divi. Viņi ir visur. Viņš kustās, viņš skrien. Tu ir nereāli daudz. Un te mēs dzirdam balsis un tiešām saprotam, ka neesam vieni un gribam ātrāk pamest šo vietu, bet ar tiem zirnekļiem esam kā slazdā un par laimi par rokai gadījās slota un ātri vien esam attīrījuši savu ceļu. Nu, nē, es tik redzu, ka... Tā nav. Nekur nav.
Izskatās, ka te kāds diezgan nesen vēl ir gulējis. Zini, ka te ir ļoti daudz. Man pat kameras vajag visu zinīgi. Bet jā, mēs šo māju noteikti varētu nopirkt, un tad mēs te varētu arī dzīvoties. Tikai tur rakstīts bārs and snacks, nu jā. Bet jā, kolosāli bija šitā, bet ko es gribu pateikt, kā redzu, šeit ir gaismiņa, šeit ir miskas, un tur tas vats, kas tur gāja augšā. Tātad šeit tiešām kāds augšā dzīvo, lai man bija taisnība. Mērēt, ja aiziet ciemos. Kas zina, tur divi varianti, vai nu šie cilvēki būs draudzīgi, vai nu viņi nebūs draudzīgi. Te pat blakus tam visam ir ļoti skaisti plūdmali. O, un pat palma, kas liecās pāri plūdmalē. Īstenībā ļoti, ļoti skaista vieta. Bet labi, man liekas, ka lauma šitā diena mums ir noslēgusies, ne? Sākām paldies jums, skatītāji, kad bijāt jau tik tālu mums kopā. Un tiekamies jau pēc tam drīz nākamajos video. Čau! Kodums te kaut kur ir, jau redzēt divus sarkanus punktiņus. Un šodien mēs dosimies meklēt apslēptās pludmalītes. No ko, lai mēs tiktu ar laumu, uz nākamā pludmā mums jāstērso šie akmeņi. Cik tas reāli ir, es nezinu.